Skaidrs, ka konkurences padome arī noteikto termiņos vērtēs visas iespējamās sekas, iespējams, kādas nosacījumus izvirzīs darījumam. Tas, ko mēs kā televīzijas pakalpojumu sniedzējs redzam, ir būtiski skatīt ne tikai efektu uz reklāmas tirgu un auditorijas pārdali, bet MTG kā overall īpašnieks, jā, Media Times Group, kā zināms, arī Viasat īpašnieks. Viasat ir gan satelīta operators, gan darbojās TV satura biznesā Tā. Un izplata virkni kanālus, kas ir ļoti kvalitatīvi populāri. Mēs zinām, ir Viasat Sport, Viasat ir filmu kanāli un tā tālāk. Rodoties situācijai, ka gan lielie ētera kanāli, gan virknē vēl citu kanālu, vai reklāmas izvietošanas tiesības kanālos, vai šo kanālu izplatīšana tirgu kā tāda, nonāk vienās rokās. Ja tas tiek atstāts bez kontroles, ir risks, ka loģiski, ka tas, kurš dominē, viņš var izvirzīt savas prasības, pilnīgi pamatot, tā tas biznesā notiek. Negatīvi, kā tas var atsaukties uz Latviju un konkrēti televīzijas skatītājiem, varbūt situācija, ka diktējot cenas vai nosacījumus ar kādiem, kāpēc televīzijas un pārējā tīkla var izplatīt šos te kanālus saturu. Vienā brīdī var būt situācija, ka tiek pieprasītas augstākas samaksas vai strikti nosacījumi, kur vai nu tu nepieņem viņus vai arī piekrīti, ja kā saku, un tad var nākties sadārdzināt televīzijas pakalpojumus. Pagaidu, prasti sakot, Vai tas šāda situācijas modelēšana varētu būt tāda, ka tā kā, piemēram, Viasat konkurē arī ar Baltkomu, Viasat, tātad šīs MTG grupas saka, klausieties, Džek, ja jūs gribat tā kā, pat cipar X, LNT un TV3 un tā, bet jums nebūs šitā cipars. Jums būs cipars S2. Par to ir stāsts? Tas ir brīvs bizness, jā. Tas nav jautājums par kaut kādu sabiedrisko kanālu izplatīšanu vai ko tādu. Es arī, kāpēc nepačekrēt konkurentu tādā veidā? Galā, ja jau tagad ir kanāli Viasat paka, kurus nav iespējams, teiksim, Baltkom klientam izvēlēties, ne dēļ Baltkom, bet dēļ tiem sadarbības nosacījumiem, kādi pašlaik ir, Viasat ir iespējams abonēt kā paku, tur atsevišķi vai filmu kanāli, vai sporta, vai viss kopā, un tās cenas, teiksim, par šo bloku, ja salīdzina ar daudz citu kanālu, kas ir pāri par 100 kanāliem Baltkom piedāvājumā, ne visi no tiem tiek no satura ražotājiem pirkti, tas ir dažādi, ir tāpat tās ir valstu nacionālie kanāli, kas tiek ražotas starptautiskās versijas un kā valstu informācija izplatīta, ja, ne tikai Krievijas tie, gan BBC, gan citi, ja, bet lielākoties kanāls iepērk saturu, kaut kādas izmaksas ir viņiem, tālāk viņiem ir biznes, viņi izplata tālāk tīkliem, kuri jau paketē un piedāvā kā servisu saviem klientiem. Ja? Tad attiecīgi šeit Latvijā, ja sakoncentrējās vienā īpašnieku rokās gan lielie Latvijas informatīvie kanāli, gan teiksim, paka vēl citi, ja? Ja process galīgi netiek uzraudzīts, tad tas var novest pie tā, ka vienkārši ir diktāts no augšas, ka cenas būs šādas un nosacījums šādi. Kad uz mani netiek galīgi uzraudzīts, kas ir galīgi uzraudzīts? Kā mēs zinām, Latvijā ir divas iestādes, kas nodarbojās vairāk un mazāk ar šiem te nosacījumiem. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija gan uz televīzijas biznesu mazāk attiecās, ja, bet tāpat tās veido, teiksim, kā saucās, ex-ante, gudrais nosacījums, tas ir pirms, ja, veido nosacījumus, lai tirgus attīstītos, ievērot konkurences un samērību un prognozējot, kādas sekas tam būs. Un jau tad, kad ir konkrētas aizdomas par kaut kādiem pārkāpumiem vai ļaunprātīgu situācijas izmantošanu, tad iesaistās konkurences padome, kuri jau vērtē un vēti un pēta jau, vai ir konstatējams kaut kādas noziedzīgas pazīmes. Ja? Šajā gadījumā konkurences padome ir iespēja pamodelēt situāciju jau pirms tas darījums ir noslēdzējis. Ja? Līdz ar to svarīgi, lai ņemt vērā visus aspektus, ja? Tā skaitā arī tos, kas varbūt primāri un lielākajai sabiedrības daļai nav manāmi. Tas ir tad televizijas saturs. Man jāsaka, tad es biju piemirs, ka MTG vienlaicīgi Viasat. MTG ir liels uzņēmums un darbojas dažādos biznesos. Tad drusku saprotams, par ko es stāstu. Labi, bet tā sanāca, ka
Nu, protams, tā kā bija šis visā ažiotāža vai lielās karstās diskusijas ap šo pašu iespējamo darījumu, tad, manuprāt, tā kā drusku, kā noklus, tā tēma jau nekur nav pazudusi, bet krietni mediju uzmanība samazinājās attiecībā uz citu lietu, par kuru gan TV3, gan LNT, katrs būdam atsevišķi, ļoti skaļi runāja, atkal vēl jāsaka, burtiski gada nogalē par to, ka par apraides izmaksām un viss stāsts, ka mēs ejam prom no bezmaksas virzemes apraides un tā un tā. Nu, visi baigi izrunājās, tad iestājās jaunais gads un ar sejā rasolā vienu nedēļu. Kas pēc tam? Kas tajā visā stāstā ir beidzies? Vai es turpinās? Īsti beidzies nekas nav. Cik var noprast no tādām puslīdz neoficiālas informācijas, ka pagaidām tādā steigā nevirzās uz priekšu likuma grozījumi, kas bija iecerēti saistībā ar must carry, jeb prasību obligāti redzīt. Tas ir vaiprātīgs vārds cienis, must carry. Ir jānes, vai ir jāraida obligāti. Tātad kanāli, kas ir brīvi uztverami vai bez maksas uztverami visā Latvijā, šobrīd digitāla televīzija virzemes, tas ir Latelekom, ir komercents, kurš nodrošina šo pakalpojumu. Tad kanāli tie ir sabiedriskie abi kanāli un LNT un TV3. Līdz šim nevarēja pieprasīt, un arī pašlaik nevar prasīt naudu no kabeļu operatoriem vai no kabeļu operatoru abonentiem, ja, par šo kanālu izplatīšanu. Jo tas būtu neloģiski. Viens operators viņus saņem naudu no viņiem un raida viņus bez maksas, ja, un pārējiem, teiksim, par to maksāt, ja, un arī argumenti par to, ka tieši kabeļa operatoru klienti būtu tie, kuriem būtu jārisina lielo nacionālo TV kanālu biznesa problēmas, tas īsti nav adekvāti. Jā. Bet tas stāsts, ka par ko bija savu laiku runa, ka tātad kabeļnieki maksā šiem, principā četriem telekanāliem, kas ir kā saturu, un mēģina, protams, draudzīgi pārlikt to maksu uz lietotājiem un saviem abonentiem, tad tas stāsts ir apstājies? Nevar izslēgt iespēju, ka tā tēma atkal parādīsies, bet mēs esam strikti. Un šī jautājumā mēs neesam gatavi piekāpties, un tā ir diezgan vienota nostāja. Un, cik es zinu, arī Latelekom neatbalsta šo ideju, kaut arī viņi darbojās it kā gan kā pakalpojums sniedzējis, gan arī nodrošina šo te virzemes apraidi. Tāpatās nav zināms, kā tiks organizēta digitālā visas valsts apraide pēc 13. Gada beigām, kad beidzas esošais licences termiņš. Katrā gadījumā ir parastie standarta modeļi, kā darbojas kanāls. Vai viņš ir nacionālais kanāls, tas nozīmē, ka viņam ir licence, ar kuru viņš tiek izplatīts visā valstī. Jau šobrīd tad viņam ir nosacījums vienoties ar Latelekom par to maksu, par kādu tas tiek nodrošināts. Tad ir kanāli, kuri ir par maksu, un tad loģiski viņi ir par maksu visos tīklos. Nevar būt, ka kaut kur tas pakalpojums ir par brīvu, un citur no klienta prasa naudu. Ja? Un tad ir arī ārzemju kanāli. Agrāk bija tradīcija tāda, ka kabeļtelevīzijas kanāli atšķirās ar to, ka viņos nebija reklāmas. Viņos bija pašreklāma un vēl kaut kas. Tad uz šo brīdi jau ir virkne kanāli, kuri var iest ar to. Viņi gan iekasē naudu no operatoriem vai no kabeļ tīkla skatītājiem par šo kanālu, bet kaut kādā apmērā tu reklāma ir iekšā. Ja? Tomēr tas pamat biznesa modelis ir skaidrs, vai tu esi ēter kanāls un pelni reklāmu, un centies sabalansēt izmaksas un ieņēmumus, un kā mēs redzam, reklāmas pauzes ir aizpildītas. Ja? Jautājums varētu būt par reklāmas cenām un par izmaksām, vai cik adekvātas viņas ir. Protams, ir cits jautājums, ka tik dārga ir apraide, ka tas esošajos nevisai cilīgajos apstākļos ir neadekvāti, ja? Bet tas jau būtu jārisina citā līmenī. Nekādā gadījumā to nevajadzētu pārlikt uz kabeļu skatītājiem. Es mēģinu saprast, ka piedod, ja man paslīdēja garām, bet vienkārši es domāju, kāds ir tas kabeļnieku skatījums, kāda tas jārisina. Jo taisnība, sakot, neatkarīgi no tā, atļaus apvienoties LNT un TV3 vai neatļaus, no tā jau, ka viņi apvienosies, nemazināsies tā problēma. Viņi atkal pēc kādu brīžu teiks, mūs par apraidi žņaudz noce pārāk lielām summām,
Nu, tad atkal sāksies. Tad, nu, tas pats, nu, tikai, nu, labi, tur juridiskās personas cits. Nu, kas... es nevaru atbildēt par visu nozari, bet, nu, ir skaidrs, zinām, Baltkom nostāja, un viņa pēdējos gados nav mainījusies. Ir jautājums, kas ir, agrāk to sauc par Nacionālas apraides tīklu, un to nodrošināja Latvijas valsts radio televīzijas centrs. Tas nozīmē, tad primāro sakaru tīklu pa visu valsti, kas nodrošina arī televīzijas, sabiedriskās televīzijas un kā pašlaik vēl pāris papildus nacionālo kanālu pieejamību. Tad ir otra daļa, kas ir pārējot uz digitālo raidīšanu, ir atbrīvojusies, tad frekvence vairs nav katra uz vienu kanālu, bet viņi ir saspiežami tur daudz vairāk, tad, protams, papildus tie var būt maksas kanāli un skatījums Baltkomam tāds, ka šajā tirgu vajadzētu būt konkurencē, lai gluži vienkārši nerastu situāciju, kā ir pašlaik, kad ir viens un tas pats operators, kas saņem naudu no kanāliem par to, ka viņus izplata, un saņem naudu no skatītājiem par šiem pārējiem kanāliem, un vienlaikus uzstājās gan kā pakalpojumu nodrošinātājs. Jā, nu, tur būtu jāatdala, ir valsts loma, kas ir valsts intereses, tad mēs varam runāt par nacionālo satura telpu un prasībām vai kritērijiem, kas tiek izvirzīti, lai vispār kanāls varētu saņemt iespēju šeit. Nu, tas arī nevar būt tikai naudas jautājums, ka visi, kur spējīgi samaksāt gadā miljonu vai vairāk vai mazāk, ja, ka viņi ar to kļūst pieejami visā valstī. Ja. Un tad jau darbojoties teiksim, vairākiem pakalpojumu sniedzējiem šajā maksas segmentā, nu, tad izveidojās normāla situācija, kad ir valsts nodrošinātais un papildus ir konkurence, ja, un tad var skatīties pēc kvalitātes, pēc cenas, nu, tad tirgus, paši sakārtojās, tā varētu teikt. Bet šito visu pārtulkojot cilvēkiem saprotamā valodā, kādam tu vajadzētu, teiksim, izskatīties pasākumam, teiksim, nosacīt pēc 13. Gada? Nu, ja mēs pieņemam klistīt. Lielos vilcienos tam vajadzētu būt tā, ka ir valsts vai atdalīts uzņēmums, kurš pilnībā izpilda prasības, vai arī tas ir valsts uzņēmums, kas ir tad nodrošina tīklu, infrastruktūru, un ar kuru arī ir attiecības kanāliem, kas ir bezmaksas apraidē. Tātad viņš nodrošina visu apraidi un arī tātad, brīvos kanālus izplata. Un tad ir operatori vairāki, kuri savā starpā konkurējot, piedāvā paketes maksas, lielākas, mazākas, kopā ar šiem bezmaksas kanāliem jau kā pakalpojumu. Tātad mēs nemaksājam, mēs skatāmies valsts televīziju, vai, tiksim, valsts apraidīto, jau mēs vēlamies papildus kaut ko, mēs pērkam kartiņas un skatāmies lielāku vai mazāku programmu bloku, kurā ir ietvērta arī šie bezmaksas, protams. Nu labi, kaut kas jā, kaut kādi jautājumi patiesībā vēl ir varbūt pārāk ar viņiem tur apspriest, kā notikuši vai kā lēmumu, kā pieņemt, tas jau tāpēc droši vien, ka tiksimies atkal un runāsim. Šoreiz saku paldies, kā atnāc. Paldies. Mūsu studijas viesis, Baltkom pārstāvis, Lauris Kļaviņš.